Bišķiņ iepirkos. Nu ko, unboxing video varam sākt. Ko tad esmu šeit nopircis? Nopircis GoPro Hero Creators Edition. Varbūt jūs domāsiet, kāpēc es tieši šo te nopirku, jo arī tirgu ir pieejams cits modelis, citam ražotājiem, DJI Pocket 3, bet to es pēc tam pateikšu. Sākumā es viņu tik ļoti gribu atvērt, es kamēr taupīju, lai jūs klātbūtnē varētu viņu atvērt. Tā kā ķeramies klāt. Tā man patīk mīļākā daļa. Tu arī, ja? Droši var palīdzēt. Velc. Man pat meita palīdz. Nu, un varam vaļā, kas tur ir iekšā. Jā. Protams, instrukcija. Un, es nevaru dabūt ārā. Tad ilgi gaidīšu šo momentu, kad tikšu pie šīs te mazulītes. Protams, instrukcija iekšā. Tad mums ir pati galvenā lieta, ko nevar dabūt ārā. Kamera. Tad ir papildus mikrofons, kur arī var pielikt klāt prožektoru. 2-1 paskat. Ku forši. Tad ir pats turētājs, un kas šim ir riktīgi forši, ka te ir iekšā papildus baterija, kas lādē arī GoPro filmējot, un faktiski pēc reklāmas viņi saka, ka veselai dienai vajadzētu pietikt. Ja? Un pašā apakšā ir visādi dažādi mazi pričendāji, kur pievienot, pielīmēt kaut kur vai pielikt kaut kur savādākā vietā to visu. Un tagad, kāpēc es tieši izvēlējos GoPro kameru, nevis DJI Osmo Pocket, tāpēc, ka man patīk tas, ka šo kameru saliek visu veselu kopā, un visu, un tu vari iet un filmēt un darboties, jā. Bet tā kā DJI kameru ir tāda feature, ka viņai stabilizācija var būt labāka, jā, piekritīšu, bet ir tas, ka katru reizi man jānoņem maciņš nost, katru reizi man mikrofons jāpieliek klāt, jāatcerās vēl tas mikrofons ieslēgt, jo man tik daudz reizi bijis ar to DJI Pocketu, kamēr es viņu provēju, ka es pielieku klāt to mikrofonu, un es bieži vien aizmirstu viņu ieslēgt. Tā bieži viens lielākā problēma man bijusi, jā. Tā kā tam tā nevajadzētu būt. Tūlīt saliksim visu kopā, parādīšu kopskatu. Nu, lūk, šās te viņš izstās saliktā veidā. Tā kā visi turpmākie video būs kopā šo te kameru filmēti, lai jums būtu vislabākā kvalitāte manā YouTube kanālā. Tā kā prieki lielas, ļoti priecīgs, dārgs pirkums, bet man liekas laba investīcija nākotnē. Ir īpaši, ka taistos priekš jums radīt vairāk satura un arī interesantāk, ko parādīt jums visiem. Tā kā tālāk, foršu vakaru.